Jūlijs ir mēnesis, kad senās mūzikas skanējums Latvijā uzplaukst vēl nebijušā košumā. Koncerti ieskandina gan ģildes, gan baznīcas, gan pilis. Jau šovakar Rīgas svētā Pētra baznīcā izskanēs gregoriskie dziedājumi, kuri klausītājiem solās radīt meditatīvas noskaņas. Šīs programmas salikums nes līdz dažādus simbolus īstenībā. Proti senā mūzika, arī gregoriskais korāls, tas ir brīnišķīgs, skaists mantojums, kas mums visiem pieder. Un nereti ir tā sajūta, vai visi vispār to zina, apzinās, grib apzināties. Un tad ir jāmeklē tilti un jāmeklē iespējas to parādīt klausītājiem. Meditācija, miers, tāds labā nozīmē atslābums, vienkārši izbaudīt seno skaņu pasauli. Jo jāsaka, tur jau ir tas viss arī iekudēts. Tā laika cilvēks, kurš bija komponists un arī dziedātājs šai mūzikai, viņš pats meditēja par senajiem tekstiem, par psalmu tekstiem. Viņam tas pašam daudz ko nozīmēja. Un tad caur izdziedātu formu tas iegūst vēl papildus skaistu dimensiju. Tā kā es aicinātu klausītāju nākt vienkārši ar tādu priecīgu atvērtību un izbaudīt šo skaisto skaņu pasauli. Koncerts apvienos gan viduslaiku skanējumu, gan mūsdienu. Šo simbiozi laikos spēs izveidot ciešā sadarbības starp pašu Skola kantorum Rīga ansambli un pieaicināto mūziķi saksofonistu Dāvi Jurku. Pats Dāvis atzīst, ka līdzības ar gregoriskajiem dziedājumiem un džezu ir tuva, tikai ar nelielu pirmatnējo piegaršu. Protams, ka saksofons ir viena no tām balsīm, kas simbolizē, reprezentē šos laikus, šī laika brīvu muzicēšanu, improvizētu muzicēšanu. Un tad, protams, to saliekot kopā veidojās šis skaistais tilts. Viduslaiki, mūsdienas, lai gan uzreiz jāsaka, ka arī viduslaikos bija ļoti daudz improvizācijas. Tas, kas bija notīs pierakstīts, tas ir tikai viena daļa no visa tā, kas notika dzīvajā mūzikā. Dāvis Jurka ļoti, ļoti iejūtīgs, brīnišķīgs kolēģis. Mēs strādājam kopā mūzikas akadēmijā. Dienu dienā viņš džeza nodaļā, es atkal vairāk senajā mūzikā. Bet jā, ar tādu lielu pietāti viņš pieiet tam visam. Un tad, kad mēs runājam, kur varētu improvizēt, un es stāstīju par diatoniskām skaņrindām no senās mūzikas, no viduslaikā, viņš saka, jā, bet tas taču tas pats, kas džezā. Un atkal notiek šī satikšanās, kur īstenībā jāsaka, nav tā, ka viens ir kaut kas sens, arhaisks, mums nepieejams, un tad ir kaut kas jauns. Ka šīs lietas īstenībā sadar kopā un veido tādu vienu skaistu kopsaucēju. Lāsma Neulāne, Ins Ivans, Latvijas televīzija.